Dzejolis par ļoti vecu tēmu. Katram savs darbiņš jādara, un tādēļ nav noslēpums. Šim nolūkam spārnoti zirgi Pegazi doti mums. Kā saka, daudz ūdeņu aiztecējas kopš tiem senajiem sengrieķu mīta laikiem. Kādi tik darbi nav tikuši un kādi vēl netiks padarīti. Kā jau dzīvē parasts, viens strādā ar gudru prātu, otrs ar to nevar lepoties, bet trešais tik runā un plātās. Viena grauž spalvas kātus glauda Pegazam galvu un lūdz. Lops paliek lopstei citi un tūlīto ārklā jūdz. Un gudro, ko visu pirms, savu vai piefermas lauciņu. Bet Pegazam spārni un ir, un tiem mazliet traucē. Cik tie Pegazi tomēr savādi. Tu vari to sist kaut ar bomi, viņš tomēr neies pa vagu, bet drīzāk gan ņems un nomirs. Patiešām, ja labi padomā, ar viņiem tīrais negals, kaut kādi spārni doti tomēr nav eņģeļi Pegazi. Bet paskaties, laikmetu pārgrozībās, vai zvaigzne tur debesīs dega, vai tā bija Vega, kas dega, ne tikai Pegas. Šķiļi dzirkstis tērauda pakaviem pret krūtīm dzirkstis, un pasaulē skatās un klausās skrejošos zvaigžņu švirkstus. Un tad atkal norims pakavi, un teikts top kārējām sejām, šit ar zirdziņš nav pārdodams, viņš ir izīrējams. Par ļoti dārgu maksu, bet tam šajā trakajā skrējienā tu vari iegūt pasauli un vari to palaist vējā. Pus zirgs un pa pusē eņģelis, un tomēr neviens ne otrs. Starp zemi un debesīm dzīvodams, noturies. Man pateikt, tas vārdu salikums viņi labi rit caur mani, un es saprotu, kas viņos ir. Asociācijas un līdzības ir nepārprotams. Ja es viņus būtu analizējusi un tagad, teiksim, mēģinātu to dzejoli runāt daļrunātāju konkursā, es būtu izstrādājis to līniju. Bet te es vienkārši intuitīvi jūtu, ka tas ir tas, kas man der, man patīk. Tas ir noslēpums priekš manis. Un ka es viņu pazīstu tikai kā skaistu dziesmu autoru. Un pat kauns un negods kaut kā anonīmu man palikuši. Es tikai skatos, šitais dzejols taču ir dziedams, šitais arī, es taču zinu to dziesmu. Tā kā man liekas, ka tāds atklāšanas prieks man bija ritīgs. Es pateikšu no improvizatora pozīcijām. Mēs dzīvojam uz prozas viļņa eksistējam. Un to mēs spoži pārliecinamies teātri improvizācijas nodarbībās vai improvizācijas vakaros, kad ir jāpāriet uz pantu, un uz nelineāru domāšanu, bet asociatīvu, un sevi jāliek uz tās stīgas, ja tu netiec nemaz tik viegli tai Pegazā. Šekspīram taču arī visi runāja. Augstmaņa dzejā, un vieni personāži dzejā, otri prozā, ja, un īstenībā tas ir krāšņi. Es domāju, ka dzejā ir ritīga vieta starp cilvēkiem. Kurš ir tavs dzejolis? Piedalies arī tu!